čau visiem. Šodien braucam, šodien man ir āna diena, braucam līdz Zagreb maršrutā. Mums viena diena ar DHL kurieru. Taisīsim tādu mazu kontentiņu. Tāds kurieris sēž, misters kurieris. Cik ir tas obost, kā īstam kurieram pieklājās. Tagad tādā braucam. Šodien mums ir paredzēti 26 stopi, tas nozīmē 26 klienti. Tas nav daudz, parasti 70 un 100. No, tā kā turpinājums sekos. Protams, bez GPS ar neiztika, jo visu Austriju labi nepārzinam. Laiks šo sūdīgs. Kā parasti Austrijā standartā vienmēr migla, ZV tā migla. Te vēl zeltulaiņu gadām ceļu remontus iet, jāpavalkās kādu brīdu uz 80. Atbraucām pirmais stops. Solis. Benzītanks, tipa. Šitras esmu bijis. Jā. Tad mēs tālāk braucām, tur vispār bija vakaļā ceļš tāds par kalniem. Normāli cilvēki nespēja telefonu braucot. Jaunais cilvēki. Ceļ jāskatās. Laika brauksim stāv kalniem pa ielējām. Šodien beigas mokēt visu lopi apsnieguši. Paši kāds. Ja žāl, ka pusam mēs lopiem varēja būt viņš vairāk. Normāli jābūt tā, ka rietas polādi uz kalnu stopušā. Tā, ka zikstot šīs. Neko. Pilots adekvāti brauc, bet vienā visi pietīs nāra pilotgās. Gulēt nevajag lūdzu, atties dūras negulēt. Jāspārdā. Pasaku zemē, labu zemē. Pēc pavārtu cokļu labu zemē. Īstībā, ka labu zemes skaitās Norvēģijā, vai zini? Tā ir nākamā jāuzies. Bet mums arī tāda sava. Citreiz šeit tur redzēt, kā solvētis ar algiem aizlūko garā. Tas ir tā, ka normāli iepļauj tādā redzēt. Vai ne? Nav tu mums kaut kā tīkas iekšā. Ceļi jau tik labi vairāk tālā, atkusuši. Toču vārsti izlītīs ārā, šo izstāds. Iebraucām pēc top kalniem. No kalna lejā bijām plus 1 grāds, plus 2. Vai jau uzbraucām bišu augstā kalnos, un te jau ir jau mīnus 3 grādi. Agris izkāpa to kā to dabiskās vajadzības. Un tā, labi jābrauc tālāk. Jā, mums ir kājas. Tu darbā iedeva?
Pagaidīs, muķi. Kā jau īsti latvieši, 20 minūtes strādā, tad ir obligāti jāpēr kaut kas. Reiz jau nevar bez spēka braukt. No. Kā labi apetīti jums arī. Turās. Laimīgu ceļu pret, tu vispār lētas pasties. Kā nebrē, mums paši ir no labāk pretis pasmējās par to. Un šī gan man esam teikt, ne? Jā, jo aja pretī nāk. Cits sāk. Tas jau man galīgi, te visai patīk. Kā akmenti ir sabērti asien? Paturēties kā tālāk. Man kāds jau bez troma palicis ir jau visā ķēdē. Un tur bija pareizi visie četri ķēdes. Fahrzeuge piegādāt, kundei. Ein paar Segeljachten kaufen. Skrēzi, kur čiet, čiet, smāja vai šodīt. Arī kā parasti, pats ir nolgs un pats parakstīsies klienta vietā, ja pa viss kārtībā. No klients bija mājās, vai pats parakstījies? Bija, bija. Kur tu smaidi? Ko? Bija. Bizdēts uzbraucām, tad brāvēns. Tikām augšā,
Un te ir tīs ledus bļāviet, zaļi pala. Es nezinu, kā tiksim mēs lejā, man bļaļ. Jau viņš, kad pasties, no šitās te ledus ir bļaļ. Agres aizgāja ar kājām. Redz, ka laikam viena no tām mājām aiznest paciņa. Nezinu, bļaļ, pagaidām mēs neteikam, kad nevis priekšu, nevis atpakaļ. Tā kā būs bļaļ, jautri nāk. Tīrs ledus bļaļ. Skaties, bļaļ. Kā mums tas ceļš, tas tur ir, tur vēl kaut cik normāls ir, lejā sabērts ir akmentiņa, maziņ tāda speciāla, tālāk laikam te privāta mājas, pohuj, visi ir neko nav bāruši. Ar ķēdēm brauc paši, kā tā. Atkal saskaramies ar ceļu, tikām pusmastā un tālāk vairs netiekam, jo tieši tas pats. Tīrs ledus, o, redziet? Var ziemas priekus, redziet? Tagad bļēģis vēlreiz jāpis lejā, jāmeņa lēnītēm ripot bļēģi tīrsā. Tas ties, kāds ir bļēģi klints žopa. Žopā. Tagad mēģinām lēnītēm ripot uz leju. Jau slīd, ģērts. It kā te ir visiem akmentiņiem, bet... Bet nu rītīgs ledus. Jau, tā kā turpinājums sekos. Ha ha ha.